Re, viss ēters ir te! Meklējot attiecības internetā, divi jauni cilvēki viens otru atrod kādā kafejnīcā. Tā sākas režisora Daniela Silova triloģijas, tā saucamā mīlestība, pirmā daļa – Sarkanā. Vīrišana sievišana attiecības tēmats ir manu iemīlēties tēmats mana dzīvē. Es to it kā pētīju visu savu dzīvi. Un, protams, ka tas ir balstīts uz manu personālo pieredzi. Un arī man līdz scenarijs Pāvils Tīvikas, viņš arī to visu piedzīvoja. Un mēs to rakstījām arī no savas puses, no savas pieredzes. Filmā piedalās Krievijas aktieri Andrejs Mironovs Udalovs un Anna Glaube, kā arī mūsu Krievu teātra aktieris Maksims Busels. Tas ir tā sauktais dialogu kino, un tiešajā darbā skan Krievu valodā. Kā saka filmas veidotāji, tas vairos auditoriju arī ārpus Latvijas. Katrā ziņā Sarkanā ir tikai pirmā daļa no režisora iecerētās triloģijas par mīlestību. Divas pārējās daļas būs par pusmūža ļaudīm un senioriem. Kopā tās veidos vienu pilnmetrāžas filmu. Tas attiecību jautājums ir aktuāls tomēr visam paudzēm, un mēs ļoti gribam parādīt to atšķirību, un kā dažādu vecuma cilvēki vispār reaģē uz tam iemīlēšanas procesiem, uz to visu, un lai paplašinātu to auditoriju, lai varētu atnākt gan jaunieši, gan cilvēki, kuriem ir 60+, piemēram, lai tas būtu kino piemērots visiem. Pirms 5 gadiem Daniela Silova filma vienreizējā tika nominēta Lielā Kristapa balvai kā labākā īsfilma. Šis darbs ir režisora debija pilnmetrāžas kino. Es ļoti gribu filmēt Rīga Latvijā, bet es arī gribu, lai mūsu Latvijas kino iet tālāk. Ne tikai mūsu robežas, bet ārpus robežām. Un es domāju, ka mums ir viss, kas mums vajadzīgs šeit Latvijā. Mums ir lokācijas, mums ir cilvēki, mums ir profesionāli, mums viss ir. Mums tikai vajag, lai mēs taisam daudz vairāk tādu tieši vieglo skatītāju pieprasītāju kino. Šovakar filmas pirmā daļa piedzīvo pirmizrādi kinoteatrī Splendid Palace. Atlikušās filmas daļas veidotāji plāno pabeigt nākamgad. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.